Jauniešu kūras balses un stīgu kvartets Eventus atskaņo Ziemeļvalstu komponistu skaņdarbus. Šī kūrim ir jau vairāk nekā 20 gadus lolo tradīcija kopā ar klausītājiem izjust Ziemassvētku laiku. Līdz šim tā skanēja anglikāņu baznīcā. Šogad kūristu balses skan šeit, lielākajā vēsturiskajā koka celtnē Latvijā, Rīgas Jēzus evaņģēliski luteriskajā baznīcā. Tas koka aromāts un tā mīlestība, kas šeit ir, šajā dievnamā ir jūtama katru mirkli. Bet, protams, akustiski vienmēr šeit ir izaicinājums nedaudz, tāpēc, ka tas unikālais kupols, kas ir augšā, viņš tai skaņai liek ļoti interesanti ceļot pa šo baznīcu. Zem šī kupola izskan Arvo Pērta, Gunāra Ērikssona un vairāku citu Ziemeļeiropas komponistu darbi, tāpat arī liturģiskās un zviedru tautas dziesmas. Programmai dots nosaukums Te no Ziemeļiem. Diriģente Laura Elizabete Godiņa atzīst, ka mūsu kormūzikas dzīvē šādas programmas izskan reti, un Ziemassvētki tam ir visatbilstošākais laiks. Eiropa, tā kas ir mūsu Austruma Eiropa vai pat Dienvidu Eiropa, nu, tie bieži vien ir vairāk tādi asāki un ne tādi mazliet steidzīgāki, bet tā visa mūzika, ko mēs esam izvēlējušies šeit un kas reāli atspoguļojas visā koncertu programmā, viņa ir izteikti mierīga un tāda nesteidzīga un ļauj vienkārši paraudzīties uz iekšu. Man liekas, tas miers, kas ir skandināva mūzikā, viņš ir ārkārtīgi svarīgs katram īstenībā, jo tad tu vairāk var sadzirdēt sevi. Un arī šajā Ziemassvētu laikā nu, netik daudz meklēt to iespēju atrast, kurš veikals vaļā, bet atrast vienam otru. Nedaudz vairāk kā stundu garo programmu balsis noslēdz ar tradicionālām Ziemassvētku dziesmām, aicinot klausītājus dziedāt līdzi. Tāpat arī izskan Jāņa Lūsēna dziesma Guli, guli, mazais šmuli, kuras tekstu koristi dublē arī zīmju valodā. Man ļoti patika lielas koncerts. Dvēselisks, sirsnīgs, gaišs. Man patika viss tā mūzika un viss tas noskaņojums. Bet es no sākuma baigi nesapratu, ko dzied, es tās latviešu dziesmas tikai sapratu. Te no Ziemeļiem Jēzus evaņģēliski luteriskajā baznīcā vēl izskanēs divus vakars, šodien un 25. decembrī. Jānis Lācis, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.